Sveiki, dārgie skatītāji! Šovakar viesos mums ir Pauls Jonas. Pauli, pirms dodies uz lielo interviju, paskatīsimies, ko Google par tevi meklē cilvēki. Tad kas viņus interesē, jā? Labi. Esi gatavs? Jā. Nu tātad pirmais – Pauls Jonas un trauma. Tas varētu būt diezgan nesens. To šajā mirklī sāp vai nesāp? Jā, mugur vēl nedaudz sāp, bet ar katru nedēļu jau paliek arvien labāk un labāk. Mm-hmm. Otrais mums ir Pauls Jonas 2020. Varbūt tu var pateikt vienā vārdā, kā tu raksturot šo gadu? Smags gads. Es domāju, tas galvenais, kas tagad ar to gadu saistās, ir tā tiešām trauma. Mm. Un netik veiksmīgs sezonas sākums. Tad kaut ko skaistāku. Pauls Jonas draudzene ir vai nav? Ir. Ir. Nu, tad jau pavisam labi. Tālāk, gas, kas tas tāds? Un tas ir, vai Pauls Jonas dos gāzi vai nedos gāzi? Ok. Jautājums vienkārši. Un tad par tavu biogrāfiju, kā teikt, par ko tev ir lielākais kauns tavā biogrāfijā? O, es pat nezinu. Man liekas, ka nekas īstās nav. Jā, tad ja viņi meklētu, viņi neko neatrastu? Es domāju, ka nē. Ļoti labi. Nu, var būt kaut ko. Vienmēr jau kaut kur atrast noteikti. Ja dziļi okay. Roka. Ļoti, vai ne? Jā. Nu, pastīsimies, ko Armands izraks. Palnu, kas ir stāvējis vai sēdējis? Tev tagad šo jautājumu arī pie daktariem uzdod, ne? Jā, ir. Jā. Kā ir ar to stāvēšanu un sēdēšanu? Nu, mugurkauls. Mugurkauls lupatās, jā? Tā var teikt. Lupatās, nu gluži, nē, bet, nu? Bet ir bijis labāks. Ir bijis labāks. Bet labāk. Kā tev vieglāk ir mājās sēdēt, gulēt, nu, stāvēt, staigāt? Nu, vislabākais ir gulēt, protams, bet ja esmu kustībā, tad arī nav problēmas. Jā. Vislielākās sāpes un tāds stīvums pēc tam rodās, ja pasēž divānā. Uz tādu ķeblīšu, ja sēž, arī nav problēmas, jā. Bet tikko kā divānā iesēžas mājas, bet televizoru pasīries ar kaut ko, tad tad ir tā muguri ļoti stīva un ir jāpieceļās tā kā opītim gandrīz. Mm-hmm. Ja tu atceries to kritienu, kā tas varētu, nu, kā to var noraksturot? Jā? Nu, kaut kādas parametras, lai cilvēkiem ir skaidrs, kā tu nomalcies un kas tie bija pa ātrumiem? Nu, ja godīgi to pašu kritienu momentu es neatceros, jau tikai bija tas brīdis, kad gaisā palicos, tramplīnā bija. Nu, tas ātrums varbūt pat tur nebija tik liels, bet trasa, kurā es braucu, bija ļoti cieta, tas būtu apmēram kā... Nu, teiks, no kur stāv? No otrā stāva, nokrist uz betona. Uz muguru stāv? Es domāju, ka es pārkritu pār tādā kūlenī, ka mocis gaisā pagaid, izbeidzās. Tu saki, es domāju, tas nozīmē, ka tu neko īsti neatceries? Es to brīdi neatceros, nē. Nē. Es atceros, izslēdzēs bija tā kā arī bišķi? Uz kādu brīdiņu, jā. Jā? Nopietni. Smadzenē viss kārtībā. Viss bija kārtībā. Es domāju, no tā šoks un no tā... Viņš atslēdzās tās smadenes uz kādu brīdi. Jā. Nu labi. Un tagad tā kā baiļa sajūta ir pārgājusi. Kā? To taču nevar tas atdzīvot vienkārši. Jā, zini, kādi ir savainojums. Un tad, johaidī, tagad jāatjaunojās, tur jāārstējās un viss. Un vēl būs jābrauc kādreiz. Tev bailes nav? Nē, par to braukšanu pavisam noteikti bailes nav. Tagad jau nevar sagaidīt, jo vienkārši man tā ikdiena tik ļoti esmu pieredzis pie tā adrenalīna, ka tagad mājās dzīvojot un es varu trenēties un darīt jau daudz ko, tikai nevaru braukt ar mocis un skriet un kāds trakos lecienus veikt, bet pietrūks tas adrenalīns, ko var iegūt braucot ar moci. Jā, jābrauc uz trenažēru kādu, nu, kaut kur pie ekrāna. Jā, vai kādu simulātorā jāsēž un jābrauc, bet tas jau arī nav tas, jau nav tas adrenalīns. Mm. Kas tev pie mājas apkārt? Es pieņemu, ka tu tagad viss zini, kas notiek ap māju, ja, jo principā, nu, ko darīji? Ja? Brauc uz trasi, trenējies, brauc mājās, ejiet gulē. Ja? Jā. Tagad bija laiks saprast, ja? Kas notiek, kāpēc, kur tur dīķi, kaut kas ir lāči, kaut kur. Ir kaut ko novērojami, ir kaut kādu par savu apkārtni tagad? Ja godīgi, tad tajā brīdī mājās es pēc kritiena nogulēju 10 dienas slimnīcā. Jā. Un tad es biju mēnesī Vaivara rehabilitācijas centrā, kur tu iesāki tās pirmās rehabilitācijas un sakop sev, lai varētu jau sākt vairāk darboties. Un kopš tā brīža, kad esmu mājās, tad jau esmu tādā riteni iekšā, kad ir fizioterapija, minos ar riteni, eju staigāt, ļoti daudz gāju nujot gan ap māju, bet es teiktu, ka vairāk tos tieši novērojumus veic Jūrmalā, jo tad es tur bija tas rehabilitācija pie fizioterapeitiem un visas procedūras. Un tad es ļoti daudz gāju staigāt un tad es katru dienu sūtīju gan ģimenei, gan draudzenei kāds jūrā līmenis. Un tad es sūtīju video. Ā, tur jūra staigā, protams. Jā. Tad es teicu, ka šodien ir ļoti augsts, šodien ir ļoti zems. Bet tevi cilvēki pamanījuši tur pa priekš mežiem kleņojot ar to kaklu. Jā. Tu tur staigāji, tur ievērojuši bija cilvēki. Reku, zinu, ka man meita teica, kur Jonas, es tik nevaru būt. Nē, nu noteikti bija. Jā, un tā staigā. Jā, tā bija tāds. Ar kaklu staigāju nostaigāju 3 nedēļas, 4 nedēļas. Kā ārsts tagad saka?
Ārsts, tagad man ir 16. oktobrī jāatrādās, un tad jau cerams, ka saņemšu zaļo gaismu, kad varēšu kāpt uz Kad tev varēs redzēt piemoči? Būs tu droši vien vēl kādu brīdi nekāps, ne? Piemoča, uz močas plānoju kāpt novembra sākumā, novembra vidū. Jā. Un tas viss atkarīs nedaudz no situācijas, arī ko dakteris pateiks. Un tagad jau sākam strādāju kopā ar fizioterapeitiem Mareku Sovsku un Oskaru Muižnieku. Tad jau sāk veikt nelielas lecienas, jau sāk pieredināt muguru, daudz minos ar velosipēdu. Jā. Tā kā var pieredināt muguru? Tev viss muguri tagad teipos, jā? Nē. Teipus jau labu laiku neizmantoju. Jā. Jo tagad vienkārši jānostiprina tie muskuļi kārtīgi, lai esmu gatavs. Operācija kā tāda nebija, jā? Tie kaulu lūzumi, jā? Visi iekšēji kaut kā tur, kā viņi sakārtojās, tu izspaid viņus vai kas tur pēc tam? Nē, tur praktiski vairāk tādā mierīgā režīmā, jo izspaidīt jau trīs gluži nevar. Tāpēc man bija jānāc tas kakelsargs, jo bija gan kauliem bija 4 skremeļiem kompresijas lūzumi. Bija trakākais, ko es sapratu, kas bija tā saite, kas bija noplīsusi uz tas augšā, kas satura to visu, lai neveidojās. Es neko nesaprotu, Agnē, tu saprati kaut ko? Jā, tā traumas mehānisms, tad viņiem noteikti vajag to mugurkaulu imobilizēt, lai viņš nekustās, lai viņš sadzīst, lai tur audi izvedojās. Ieģipsē to nevar, kā tu ieģipsēs mugurkaulu. Bet es sapratu, Paulu, tev bija gan kakelsargs. Tas atkarīgs, kurā daļā tas skriemelis ir bojāts. Tev, es sapratu, bija krūšu daļā. Tas bija no T1 līdz T4. Jā. Tad vēl bija 6 radziņi nolausti, 2 ribas. Tas ir diezgan nopietnas traumatoloģijā, bet acīm redzot, laba rehabilitācija, labi fizioterapeiti. Jā. Un ļoti pareizi. Paul, bet kā var nesaukt prātā tajā laikā? Tu esi pieredzis pie aktīvas dzīvesveida sezonas pašu kulmināciju. Grūti, tas bija. Ko tu dari? Kā tu savas domas dzeni vai kaut kādā mērā apkop? Nu, tas bija tiešām tas smags posms, jo satraumējos, varētu teikt, sliktākā brīdī kāds iespējams, jo sezonas sākums nebija veiksmīgs, nebija parādīts ar labāko sniegumu. Pats tiešām jutos tajā brīdī ļoti labi uz motocikli, gan fiziski. Un bija palikusi vēl nedēļa Latvijā, pirms es dotos uz Beļģiju, lai sākt atkal trenēties kopā ar komandu. Un sacensības vēl bija nedaudz jāpagaida, lai atsāktos. Un tas bija tiešām tas. Nevarēju sagaidīt, jo to sezonas posmu, kad atsāksies ķegumā, kad bija posma augusta, jau cītīgi gatavojos tam, bet jā, piedzīvoju kritienu un ar to arī viss beidzās, jo šis gads bija man arī pašam svarīgs, jo šī gada beigās man beidzās līgums ar Husqvarna komandu, tā ka bija svarīgi parādīt rezultātu. Tieši tā. Un tas, ko tu esi parādījis tiem, kas varētu šobrīd tev ņemt darbā, par to mēs pēc pauzītes paskatīsimies, kas vai ko Pauls ir atvedis, nezinu, līdz mums te kā cienast vai kā intrigu, kur viņš startēs nākamgad. Piedāvā OptiBet. Mēs turpinām sarunu ar Paulu Jonasu. Es saku Paulu, tāpēc, ka man visu laiku pinās mēli. Un es nesaku Pauls, man liekas nekā kā Paulam Makartniem. Arī raksta Pauls, izrunām Pauls. Tad tu kārzamies ar pa Paulu noteikti sauc. Protams, lielākā daļa. Reti, kurš man sauc ar Paulu. Visiem ir Pauls. Jā. Bet tas jau tā iet, ka tev kāds ārzemēs prasa, kā tev sauc, ir jau automātiski atbildi, bet gan rīzēja Pauls, nevis Pauls. Te es saprotu, ka šis apģērs vai šie visi uzrasti, kas tev priekšā uz vēderu un uz cepurs, tie mainīsies. Skairs, mēs jau noskaidrojām ar Husqvarna līgums beidzās, būs cita komanda. Jā. Var atklāt, nevar atklāt, kas būs? Nē, vēl jāpagaid. Atklāt nevar, vēl bišķīt jāpagaid. Bet ir jau viss kārtībā, jā? Jā, ir viss kārtībā. Vēl noteikti pēdējās tādas saruniņas, bet ir jau līgums ir galdā, vēl tikai nedaudz jāpagaida. Un tas, ka tu esi atnācis Husqvarnas klozē, jāsaka, zin kā, nu visu cieņu vecī, tu saki viņiem paldies par to, ko viņi tev ir devuši. Mēs redzam fonā šo te bildu un Agnēt vēl pasmējās, saka, tur došana liels darbs ir šito visu fotogrādu. Es tur paķiķināju, bet izrādās nevēl tiešām liels darbs, lai taisītu reklāmas bildes, vai ne? Tieši tā. Protams, jā, tās ir divas garas dienas. Ir viena diena, ko es redzu, šīrās ir statiskās bildes, tā paņem praktiski. Visu dienu no rīta fotografē no rīta pusi tikai motociklu, tad ir tikai braucējs formā, braucējs ar motociklu, tad jau ir vakars klāt. Un tad nākošā dienā ir, tā saucamā, action foto. Trasē, jā, braucot.
braucot visas no tādās reklāmas reizēs jau arī nomalties var uzāc. Jā, tā ir, tas ir bieži tās bīstamākās dienas, ja jā. Tu gribi, lai tā bilde sanāk pēc iespējas smukāk un nedaudz noriskē, bet tagad esmu iemācies, ka tur nevajag taisīt tik daudz bildes, cik tas fotogrāfs grib, jo tāpatās viņi izvēlās no tām 2000 bildēm kādas 50 labākās. Jā. Jā. Klau, es saprotu, ka ir jauna komanda, būs jauna komanda, un tas status ir tāds, ka tā jaunā komanda, tā, ka dod močus, jā? Moči ir? Ar to nebūs problēma? Jā, motocikli ir. Jā? Ko vēl viņi dod? Un ko nedod? Tas galvenais, jā, kā jau es teicu, tas, šī sezona man bija ļoti svarīgi parādīt labu rezultātu, lai iegūtu labu līgumu uz nākošo gadu, bet, kā jau es teicu, sezona neizdevās tādu, kādu gribētos, un rezultāts pavisam noteikti nebija. Un šajā brīdī komanda nodrošinās visu motociklu, tas būs nodrošināts treniņa ekipējums un viss treniņiem. Par dzelžiem nav jāuztraucās? Par dzelžiem nav jāuztraucās. Un šajā brīdī tas galvenais, kas pašam būs jādara, kas atšķirās no pagaišā līguma, ir tas, ka jānodrošina praktiski viss pārējais. Kas tas ir pārējais? Lidojumi? Lidojumi uz sacensībām, tāpārās treneriem. Treneriem, algas. Cik tev treneri? Dzīvošana. Treneri man ir braukšanas treneris, kas ir Harijs Everts. Jā, tas paliek, jā? Jā, tas paliek. Okay. Fiziskā sagatavotībā Intars Berkuls. Jā, nu ar Astaru Guju kopā, tā jau viņš arī palīdz tev kaut kā kāņas tur uzkačāt. Jā, jā? Jā, tieši tā. Jā. Un tagad esmu arī šogad vairāk stāt strādāt ar Oskaru Muižņieku, tieši uz vingrājumiem fizioterapijai. Jā. Tā kā tā komanda ir diezgan liela, jo tas ir tieši Latvijā un Beļģijā vēl ir arī fizioterapeiti, pie kuriem es eju, osteopāts, tāpatās, dakteri. Nu, saka, ir jāsavāca kāpos. Jā, tā ir, jo tas viss prasa līdzekļus, tāpatās, vienkārši dzīvošana Beļģijā. Kostis, māja, ārkārtīgi skarbi. MX2 čempions pasaules. Nonāk MXGP klasē, un tagad ir savainājums sezona. Nepateicīgs stāsts no otras puses, vai ne? Nu kā, tu esi atpakaļ atmests? Tā ir, tāds ir tas sports, kamēr tu esi augšā, visiem tu esi vajadzīgs tikko. Ko, bet pagabē. Augšā skaidrs un to visu atcerās. Letiņi atcerās. Letiņiem ir nauda, jā, ir daži bagāti un daudz ļoti turīgi. Mēs varētu tiem lūgt, tā kā, teiksim, kā nesaka, sametamies veču, palīdzam. Jā, jo šīs te lietas, kas tev uz vēderu un uz cepurs, tās ir ejošas, jā, ne? Tās ir ejošas tēlis. Protams, jā. Pagabē, tad jautājums, cik vajag? Cik vajag? Kā jau, tu jau zini, jo sportā jau vairāk ir, jau labāk visu var izdarīt. Jā. Nu, bet pagaidi, tev bāzes vieta ir Beļģija, jā? Bāzes vieta ir Beļģija, okay. Dzīvoju Beļģijā. Jā. Tur apkārt ir kaut kāda cilvēciņa salasīta, jā, kas tev tur strādās. Jā, tā ir. Jā. Nu, kā es teicu, ir svarīgi dakteris, lai jā. Tev tur ir jāveic asins analīzes, ja ir kaut mini traumiņi, tev vajag dakteri, tāpat tās fizioterapeiti, osteopāti, pie kuriem es dodos divreiz nedēļā, tāpat tās mašīnai degviela, mašīna, tas viss ir... Viss prasa līdzekļus. Jā, bet ja es saku, reku, man ir fizioterapeita Agnete, un viņa ir gatava pa... Es atvienojos Agnete, es nosaucu cenu. 2000 eiro mēnesī fizioterapeits ir okei? Tas jau ir daudz, jo kā es... Daudz? Tas ir daudz. Redz, kādas cenas personi. Eiropā, Agnete, es teicu, cenas Eiropā ir mazākas. Personi. Protams, ka tas strādā pilni, jo tā jau, neteikšu, ka ir pilnās lodz, bet... Jā. Jo ir tā, ka komandā... Līdz šim, kas arī aizsnā, arī bija tas mīnus, ka uz sacensībām vajag līdz fizioterapeiti, viņiem tas nebija. Jo, Huzgornē? Jā, Huzgornē nebija tā. Kas tas? Liekas dīvaini, ja? Tu brauc pasaules čempi, tak varētu nopietnāk bišķi attiekties pret tevi. Jā, tā ir, jo ir dažas komandas, kurām ir, bet ir dažas, kuras neuzskata, ka tas ir tik svarīgi. Vai arī pats rūpējies par to? Jā, vai arī pats rūpējies. Jā, tā ir tava kaula. Kā tu teici, tāpēc vajag, lai tos 2000 tā varētu samaksāt fizioterapeitam, lai brauc līdz uz sacensībām. Un tāpat tās ikdienā, lai ir, kad vajag, lai var strādāt. Nu, cik tu esi jau savācis, cik posmiem pietiks nauda? Ja tā, vai tā tu nereiķini? Tagad tā es nereiķinu, jo tagad tas viss tikai sākās, jo ir nedaudz lielāka skaidrība, kas kā notiks. Un tagad ir tas galvenais darbs sācies, lai savāktu tos līdzekļus, lai varētu pēc iespējas labāk sagatavoties jau tajā
Respektīvi, tu esi atvērts. Tu esi atvērts, veči nākam sadarbojamies, ņemot vērā, ka Sērģis tev blaks ir. Sērģis iepakos, 100% iepakos. Jā. Viņš pats ir sev savu laiku diezgan glauni iepakojis saistībā ar Nels. Un es domāju, tavā gadījumā nebūs sliktāk un pat vēl labāk, nekā cilvēki iztēlojās. Nu labi, es tev tūlīt nodošu Agnetes rokā, jo Agnete ir caurskatījusi tavu Instagram kontu. Tev tur ir kaudzēm, tūkstošiem, jā. Bet ir atlasītas dažas lietas un redzēsim, nu, kā tu tiks galā šo eksāmenu, jo viņai ir ass redzējums par lietām un arī atlasījusi ir īpaši kaut ko skatāmies. Tālāk, dargie skatītāji, ieskatīsimies Paula Instagramā. Paskatīsimies, jā? Vai tu mums var paskaidrot kaut kādas dažas bildītes no savas dzīves? Protams. Iedot kontekstu, kas tur īsti notiek, jā? Nu, šeit Ui, ir šita, jautri. Šitas jau daudz gads atpakaļ, man liekas. Ir. Kas tā par pauzi ir? Tajā brīdī tas bija topā, un šitais ir 2013. Gadā bija pasaules čempiona apbalvošana, un Monako tas ir, es labi atceros, vai jā? Okay. Tajā brīdī bija mums topā šajā pauze. Un šī pauze? Šī par cīņas pauze? Tu gatavojies cīņai? Es gatavojos cīņai, jā. Tev bija treniņš, tu izpēdējies? Šeit bija pirms treniņa, jā. Pirms treniņa bija nedaudz jāiepauzē. Jo kaut kā sanāca, ka mēs pēc treniņa, pirms treniņa mums tur pārcēlās, mēs jau domājuši braukt uz moči treniņu, tad īsti nebija tur treniņa apģērbs līdz, un zālīt būtu tur patās, tad ātri izraka, kas somā ir, un tas sanāca tāds, tas apģērbs. Bet tu reāli esi trenējies cīņu sportā? Nē, nekad. Nē. Okay. Nu tad tālāk paskatāmies, šeit ir kaut kāda procedūra, jā? Pēc masāžu taizemē. Šitais ir pēc man pirmā MXGP goda piedestāla. Sāpīgi bija? Nē, bija baigi forši. Kopā ar Stefa Never desmitkārtie pasaules čempioni. Tā bija forši, jā. Domāju, ka būs labāk īstenībā. Nebija tik satriecoši. Un te tu jau pašizolācija, jā? Jā, šeit mājās pašizolācija tagad pēc karantīna. Nē, godīgi, tad šitais bija 2015. Gadā, kad es kļuvu par pasaules vicečempionu, tad ar limuzīnu sagaidīju man lidostā. Un tur bija sagatavots vistiem un mīļāki ēdien. Tur bija vistiņa un visādi labi. Tu viens atbrauc? Nē, mēs ar ģimeni tur kopā un vēl treners, bijušais treners. Tā kā tur bija tāds bariņš. Nu, un te tu ar saules puķīti, uz riteņa. Jā, te es braucu. Tas bija nemaldos pēc Beļģijas vai Holandas čempionāta posma, un tur ir bieži tā, kad dod ziedas ballā. Tad tie ir pavēja? Jā, tie manēja, un tad es vedu patās, es tur dzīvoja fiziskais treneris, un tad es vedu viņu sievai, un ko es Beļģijā viens pats, man jau tās puķis tur mājās ir vai nav tik svarīgi, tad es labāk aizvedu kādu uzdāvinu, kas novērtē. Nu, te mēs esam ar govīm, pie govīm. Nē, jā, tur zini kā, starp braucieniem. Gribas padzerties, tad pieiet pie govīm, izslauc pienu bišķīt. Tu bieži tā? Nē, šitais bija pie Antonio Cairoli Itālijā treniņa. Viņam draugam pieder ferma un tur pie fermas blaks ir trasa. Tā kā tur arī daudz piedzīvojumu tajā trasē ir bijuši. Redzējām, kā mazais bullīts piedzimst, viss pēc pilnas programmas. Aha. Tā, nu te mums ir brilles tavējās. Šitās manajās brilles mamma. Mamma mizo sīpols. Īstumā palīdz, ja uzlaik brilles, tad nav jāraukt, ka mizo sīpols. Es esmu mēģinājis, jā, bet tagad es kaut kā piešāvies, ka vairāk nav mizo sīpols jāraukt. A mamma vēl projām lieto? Nē, tad es viņu vienkārši samācīju. Tad mājās neesmu redzējis. Kā neraudāt, jā? Jā. Un te mums ir atkal dzīvnieciņi, aitas uz ceļa. Jā, tas ir Sardīnijā. Vienmēr Sardīnijā, kur brauc ar iteni kaut kur katru reizi, zini, ka sastapsī aitas uz ceļa. Ja tur ir, nevar pabraukt. Jā, nu, viņš parasti pamūk malā, tā ka ir okei. Okay. Vistrakākais, ja brauc ar mašīnu, tad tas itreiz viņš tik lēni iet, ka gribās vienkārši izbraukt cauri. Bet viņš ir labs skolots pamūk malā vienmēr. Ļoti labi. Paldies tev. Un tagad aizvosimies reklāmā. Un pēc reklāmas atgriezīsimies studijā. Piedāvā OptiBet.
Esam atkal kopā ar Paulu Jonasu. Turpinām sarunu. Stāsts, nu tikko apskatījāmies bildītes. Parādīšu vēl vienu bildi. Maskāzes. Maskāzes, nu tāds nu, ļoti sirsnīgs notikums. Jā. Tu esi turpat blakus. Tā kā mēģināji zakt māsu, nemēģināji. Kas tur bija tāds? Es biju galvenais sarks, es nedrīkstēju zakt. Jā, biju galvenais. Jā. Un māsai tas nu, vīrs vai kā tagad saka švaģers? Jā, jā. Švaģers. Normāls džeks? Jā. Un kādā ziņā? Normāls, mēs tagad kopā braucām arī pie fizioterapeita, jo viņš bija sarāls krustiniskās saites, tā kā... Kas tev viņš arī ar močiem? Nē, viņš vienkārši futbolu mēģināja spēlēt. Nu, nevajag dažos vecumos mēģināt darīt to, ko to jaunībā darīja. Klausies, bet pagaidi, tev jau pašam arī tā kā nav duša, tev ir draudzene, jā, mēs to noskaidrojām, un tā kā, nu, kad kāds būs mamma prasa? Mamma prasa. Vai tu neprasa? Neprasa? Nē. Nu, tu pajautā, kāpēc viņi neprasa? Ei, vēl vispirms jāno viņa MXGP tituls ir, tagad, lai var sakrāt, plāns, starp lai var sakrāt kāzām. Ģimenes sakarā, kāds labi, ir tavs plāns? Labi, Armand, nu tad varbūt pamēdām kādu citu tēmu pakustināt, piemēram, jā. Pagai, es gribu pamēdāt, viņš gandrīz absolīgi tikko. Agnē, viņš tikko absolīgi gandrīz, ka pateiks, kad viņš precēsies, tad ir plāns. Jā, precīzi datumi, jā. Jā, precīzi datumi. Tad jāizsīk, kas tituls. Kāds tituls? MXGP. MXGP. Mhm. Nu un tad? Tad varēs domāt par kāzām. Cik tev svarīgi tas cilvēks, kas tev ir kopā? Tu dzīvo kopā ar šo cilvēku. Tev taču jāatrod arī kaut kādā mērā, nu, nezinu, kompromisi. Ja? Tu atsaki kaut ko motokrosam tagad? Nē. Viņi saprot motokrosu tik labi? No motokrosu viņi varētu teikt, ka nesaprot gandrīz neko. Jā. Un tas man arī patīk. Ka tas tev palīdz atslēgties. Saprot, ka man ir jātrenējās, tas man palīdz atslēgties. Jā. Arī savā ziņā. Mm-hmm. Un tas arī savā ziņā palīdz var atslēgties labāk, un tad nākamā dienā ir atkal kārtīgi ar prieku iet trenēties. Mm-hmm. Atgriežoties trasēs, ko tu tagad maini? Esi apburzījies, jā, MX, 2 un GP. Tagad, ko mainītu šobrīd un arī ar visu savainojumu savā rutīnā? Kā tu gatavojies, kā tu ēd? Jo kaut kādos brīžos ir sportisti, vai tie nonāk pie atklāsmēm, ja, kam nu, ir jābūt tiksim, ļoti racionāli, ļoti uzmanīgi. Mm-hmm. Jā. Tad atkal ar kauliem, jā, tad ar galvu. Nu. Mm-hmm. Nu. Tagad tas galvenais, kas es arī varbūt šobrīd jau pat aizgājis nedaudz, pat daudz tajā ritina esmu, bet ka man ir jāmāk arī atpūsties brīžiem ir. Jā, ja mācās atpūsties. Jā, nu tā ir nedaudz smagi strādāt, man ir smagi jāatpūšās brīžiem ir. Vai iedod padomu? Bet man ir tā, kad es, kad ieeju tajā ritini, jūtos arī labāk un labāk, es gribu arī vairāk un vairāk trenēties. Pagrābt vēl? Pagrābt bet vēl. Bet to nedrīkst vēl? Jā, tā ir. To nedrīkst. Tas man jāiemācās. Jā. Noraut bremzes, kad Agne, tā būs tēma. Tā būs tēma. Šodien mēs parunāsim vēl atsevišķi, Agnet veltīs tam īpašu, ja? Mm-hmm. Kā nu nesajūt prātā. Jā. Tā ir, jā. Jo vienmēr jau gribās arī vairāk un vairāk. Mhm. Kad būs spēcīgāka un tad dažreiz sanāk nedaudz to pārķert. Jā. Bet tev tagad nav bail tas, ka principā nākamā sezona arī būs jānoraksta. Nē. Jo tas ir skaidrs, jo tu tāpat netiks atpakaļ apritē. Protams, būs grūti tikt atpakaļ apritē, bet ir priekšā, teiksim, tā es jau šajā brīdī skatos uz to nākošo gadu, uz nākošā sezonas sākumu, un es esmu pārliecināts, ka es būšu gatavs. Būšu gatavs martā, kad sāksies, tad varēs redzēt? Nē, tā es negribu teikt, ka varēs redzēt, bet es domāju, ka es būšu gatavs ieiet apritē. Mm-hmm. Mm-hmm. Labi, es mēģināšu kaut ko citur tev aizvest tavus stāstus, ja, jo man kolēģis Anatolijs Krēpans, mēs piedāvājam mūsu viesiem izaicinājumu. Esi kā, nu, ne kā Anatolijs, pamēģina apspēlēt Anatoliju. Te ir tekstu, tu to tekstu es lasīšu vairākas reizes, te ir jāstrādā tempā. Saprotu, es piemēram parādīšu tev, ja. Uzbrucējiem trīs varianti, piespēlēt pa labi, piespēlēt pa kreisi, vai mēģināt ielausties pretinieks pusē pašam. Respektīvi, pamēģināšu to tekstu, stāstu par vienu spēli, ja. Nokapā kā Toliks. Varēsi? Nu, var mēģināt, bet es jau skolās neesmu bijis, neesmu lasījis daudz. Es saku, 3-4 runājies iet, bet to... Pagaidu, man jāsagatavojas aivēlkā. Jā, noskaņojas nozē, un tagad tas viss sākās. Tagad bum! Man jau skolā nu, lika lasīt izteiksmi, gan nelika jau lasīt ātri. Tu gribi izteiksmi nolasīt? Bet, protams. O, veici, labi, bet tā temps jātur. Nu, pagaidu, tos nevar apvienot. Es negaidīšu, draugs. Temps ir jātur.
Nu, labi, labi, es turēšu, mēģināšu. Atceries, ka tu esi MXGP trasē, nevis kaut MXG, kur tur jau, pie Dambretes galdiņa. Tā ir, jā. Nu, tā 3-4 esiet, uzbrucējam! Uzbrucējam ir trīs varianti, piespēlēt pa labi, pa kreisi vai mēģināt ielausies pretinieku pusē pašam. Izskatās, ka viņš izvēlas trešo. Jā. Apspēlēts viens pretinieks, otrs, trešais. Jā. Nepieciešams saulēcīgi piespēle uz malu brīviem partneriem. Tāda arī seko, un tagad atliek izreikināts ar pretinieku vārdsargu. Bet kurš teica, ka iziešana vienam pret vārdsargu ir viens pret nulli? Vārdsargs nav nekāda nulle. Lūk, bet šos žestu gan nevajadzētu tiesnesim rādīt. Te nav dziesmas svētu kur mēģinājums, bet pats neveiksminieks nav arī nekāds virsdireģents. Ej tagad un atpūties. Labi. Kuru vietu tu gribētu ar izteiksmi īpaši norunāt? Kur? Kurējo? Man likās, ka kurš teica no tās vietas vajadzēja? Kurš teica? Nu jā, jā. Kurš teica? Tur tev jau, tev jau. Nē, nē, nu, vai es vār, mazliet tās lietas es darīs, bet, nu, bet nu kā ir? Jā, nav viegli būt toļīgā. Nē, pavisam noteikti, nē. Jā. To es neapskaužu. Tas ir arī grūts darbs. Tas ir grūts darbs. Bet ja tev jāatgriežas bērnībā? Ja tev jāatgriežas bērnībā, jā. Mēs parādīsim tev bildes. Cik tev te varēja būt? Te varēja būt, šis varētu būt 2008. Gads. Tu saki gadu, cik tev? Es domāju, tev ir gadu 11. Jā. Tu gribētu atgriezties tajā periodā? Jā, kāpēc nē? Nebija tā, ka tas motokrosis bija bērnība pa daudzi? Nē, varbūt kādā brīdī, bet man patik. Es, varbūt kādā brīdī tas ir pa daudz, bet pēc tam jau atkal gribās to. Jā. Mēs redzam, Gaujas kaus 2005. Gaujas kaus, Gaujas kaus. Jā, jā. Tētim rozi. Jā. Nu, šitā arī ir bildi, godīgi sakot. Jā. Kādreiz puikam rozes dāvinā. Nu, jā. Ja, bet pagaidu, nu, nevar būt, ka bez močas tev nekāds cits nebija. Nē, man jau patīk, ka tu parasti ar riteņu braukāt. Un, jā. Sportot mums laiku patīk spēlēt bumbu, futbolu, basketbolu, visu kaut ko. Tad, vairāk jau bija tā, ka tas treniņi bija pirmajā vietā un tad pārējais bija pēc tam. Ja šādas bildes mēs skatāmies, cik tev trasē, nu cik tu daudz piedomā pie tiem trikiem, jo citreiz ir tā, ka tu ej finišā, ja, un tur, nu, kājas un rokas pa gaisu, ja, un tad ir kaut kāds vēl cits, nu šeit piemēram action, ja. Kurš ir tas brīdis, teiksim tā, mača laikā, kad tu domā, nu tagad tas trampolīns, nezinu, tagad būs kājas parādīšu visiem to kāju. Tas jau pārstrā finišā noteikti sacensībās tikai. Treniņu braucienos vēl tur vairāk sev priekam patais visādas triks. Vai arī skatītājiem pa prieku, bet sacensībās tieši, ka ir tā gonka vieta vaļā, tad jau cenšās tu visu izdarīt pēc iespējas ātrāk. Tu jau nedomā tik bet daudz. Bet kad tev bija jautrāk? Pirms 8 gadiem, kad šis bildes uzņemts vai tagad? Šajā pēdējā? Es teiktu, pirms 8 gadiem bija varbūt vairāk laika, lai tās bildes uzņemt. Bet tagad... jautrības ziņā, tā kā izbaudīšanas ziņā? Neizbaudes tagad arī to visu. Nav varbūt nekas mainījies. Tas ir vairāk, tajā laikā arī es to ņēmu ļoti profesionāli un cītīgi trenējos, bet tagad varbūt brīžiem tas spiediens varbūt noņem jautrību, ka cilvēki no tevis kaut ko gaida, bet es cenšos tāpatās to izbaudīt, ka tagad iestājās tas trakais karantīnas laiks, ka visi sēdēja mājās. Man bija mocītas mājās, tu bija mājas trasīt, es nesēdēju, es trenējos un braucu mocītas, un es tiešām izbaudīju to laiku. Jā. Es pat teiktu, ka tas laika, karantīnas laiks, tie 3 mēneši, līdz es satraumējos, kad es biju Latvijā, bija labākais laiks, ko es biju pavadījis pēdējos 4-5 gados. Cik maz vajag, lai labi. Jā. Redz, jā. Es jau, Kristar, ka runāju, es jau teicu, es tiešām saprotu tagad, cik forši tas ir kārtīgi trenēties, jo es tur mājās biju, kārtīgi trenējos, biju mājās, jā. Ģimene apkārt, tu esi savā vietā. Un Latvijā ir forši. Kaut kāds citu plauku tā ieraudzīja, jā. Ne? Blaks. Jā, tā ir. Es to visu procesu izbaudīju daudz vairāk nekā esot Beļģijā. Mm-hmm. Jo tur ir vairāk, kā jūs teicu, tas sloks. Varbūt pat ne tik daudz tas sloks, bet tur ir... Režīms? Režīms, ne pat režīms, jā. Bet tas režīms nav tāds, kā man patīk, jo Latvijā jau arī ir režīms. Bet es ar trases ir vaļā... 24 stundas dienaktī, bet mazāk kaut kā pasaules čempioni iekšā laiež, ja? Nu, neviens prom nezinu. Man pie mājām ir trases, tad braukt, kad es gribu. Nu, kad mamma grib iet gulēt, tad viņa pasaka, ka nevajag vairāk braukt, ka gribas pagulēt. Mm. Bet tādā ziņā jau Latvija, kā arī daudz, kas atbrauc uz
ķegumu GP, kad bija Latvijā, tad trīs posiņi brauc trenēties. Viņi teica, jums te ir tik daudz trases, kāpēc jūs brauc uz Beļģiju? Kas to saka? Eiropieši? Jā, eiropieši. Kāpēc jūs brauc uz Beļģiju? Jums te ir daudz trases, foršas trases, jūs var braukt jebkurā laikā. Tu bet... šo jautājumu pats negrib atbildēt? Kāpēc, jā, kāpēc tas... tu brauc uz Beļģiju? Ko tu tur dari? Ko tu tur nīci? Tāpēc, tāpēc, ka tur ir tas motokros vide, tur ir komandas, jā. Tur ir tie visi braucēji. Jo varētu, var jau arī gatavoties trenēties Latvijā kādu brīdi. Bet tev vajag tos konkurents arī satikt treniņu trasē, nevis tikai sacensībās. Elpsa jūs to, ne? Jā, tieši tā. Jo tur braucot treniņā, katrā treniņā ir nu, 10 braucēji, kas ir gandrīz GP līmenī, kas ir apritē. Jā, un tad tu redzi, tu var, varbūt jo tu jau viens pats brauc un nesaprot ātri. Jā, lāc, tieši treti, tā. Lāc, čau, aizbēg un tieši tālāk, vai ne? Tieši tā, jā, jā, un tad tur... Tas jau, tāpēc jau hokejā vai futbolā tas komandas sportā, tur visu laiku ir sparings. Jā. Un tādā Beļģijā esot, tur ir tas sparings. Palk, bet ja to tagad motokros noņemam nost, nu, bet tu paliec motokrosā, ko tu māki tur vēl darīt? Bez tā, ka tu māki braukt, tu moci motoru var izjaukt un salikt? Moci motoru es nevarētu izjaukt. Tā mehāniķis bet... nevarētu būt? Nē, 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 būtu grūti, bet nu, kā es saku, tagad jau, kas ir rūpnīcas komandās, tiem... Mehāniķiem jau no jājauc ārā tas motors. Tur ir tā kā Lego? Jo tur ir, nē, tur tev ir jāizdara tas lielais darbs, tev ir motors jāizņem un jāieliek motorā. Jā. Fū, motociklā, nevis motorā. Un, jo to motoru jau jauc ārā rūpnīcā. Respektīvi, motori, kas stāv rindā, tu paņem nomaini. Tieši ja tā, nestrādā. Tu paņem nomaini, tas daudz jau smējās un tas rūpnīcas mehāniķis sauc, ka viņi ir detaļmainītāji. Detaļmainītāji. Jā, tas, bet tāpatās viņiem tas darbs ir ļoti smags. Jo labi, viņiem ir bet, uz treniņiem jābrauc, bet, ja viņiem nav pats, tas kārtīgs. Bet tu pats tagad padomā, nu, ko tu varētu darīt pēc karjeras? Tas ir labs treners, jautājums. Treners, trasē? Es gribētu, jā, man tas patīk. Tā patās arī... A, ko tu saproti? Nu, tā fizisko... viens ir braukt, otrs ir mācīt kādam, zin kā? Jā, protams, no. Bet man patīk, kad ir kāds atbrauc, man patīk pastāstīt, tā kaut ko parādīt. Tā patās arī, kad veids, pirms kāds fiziskos tests, kaut ko man interesē, viss, kas tur ir, viss tās līkens, kas kā darbojās, tā prās ar Inter, man patīk parunāt par to visu. Jā, un, kā cilvēks jau... būvēt, jā, būvēts, jā? Jā, gribās to visu uzzināt. Bet, zin kā, vēl pirms mēs laižam tev tautās, mums te ir mūsu draugi Optibets, viņi ar mums šo sezonu kopā, un nu kā, mēs sadaram? Mēs sadaram parasti, un es tev piedāvāju sadarēt MXGP Itālijas Eiropas posms. Eiropas posms 4. Oktobris. 4. oktobris. 4. oktobris. Jā. Tas, nu, jā. Tas ir tā, jā, tu tagad atceries. Trase, trase, tu zini to trasi pazīst ļoti labi. Pirmais piedestāls MXGP klasē. Tev, jā? Jā, okay. Bet darīsim tā. Es tev nosaucu markas Honda KTM, Kawasaki, Yamaha, Gaz, vairāk arī nav tie moči. Jā. Tikai 1, 2, 3, 5 firmas, kas valē. Jā. Jā. Kurēji vinnēs? Kurie ir vinnēs pēdējā posma, ja? Nu nē, Eiropas posma. Eiropas posma, tā... Kurie vinnēs? Kurš motos? Honda KTM, Kawasaki, Yamaha? KTMs. KTMs? Jā. Jā. Es teikšu gaz. Zini, kāpēc? Jā. Tāpēc, ka man liekas, ka viņi nav tik spēcīgi, bet viņiem var pabeigties. Var, protams. Ko? Var, tu domā? Var gadīt. Jā, var gadīties? Jo Glenn Coldenhoffs labi brauc tādā trasē. Es tev savu. Jā. Es tev savu. Ļoti interesanti šogad, īstumā, Hērlings tagad izkrit. Tur būs interesants cīņš. Jā, līdz beigām. Jā, jā, pavisam noteikti. Kairoli iet pēc 10. titulu. Oi. Būs interesanti. Vai. Būs interesanti. Kā es gribētu kādreiz beigt reportāžu ar stāstu, tad jaunas iet pēc 10. titulu. Jā. Pie miera. Pie miera. Paldies. Piedāvā OptiBet.